Atceries, pirms vērot vai barot putnus un dzīvniekus, noteikumi, ja ziemā baro putnus vai dzīvniekus, lieto atbilstošu barību un papildini barotavas līdz pat pavasarim. Ieklausies, eksperti un pētnieki palīdzēs un izskaidros visus interesējošos jautājumus par putnu un dzīvnieku pasauli. Atbildība un cieņa. Vērojot putnus un dzīvniekus, esi piesardzīgs un uzmanīgs. Rūpējies par savu un apkārtējo drošību, atceries, ka mežs ir putnu un dzīvnieku mājas. Ziņo, ja redzi ko neierastu un neparastu vai kādu pārkāpumu, pavēsti par to Dabas aizsardzības pārvaldei, Latvijas valsts mežiem vai citām atbildīgajām institūcijām. Saudzē, saglabā un samīļo dabu, tad to pašu saņemsi arī pretī.